Tieši tāpēc viņi nodziedāja, un es varu apsolīt to Hāri, kad es nodziedāšu vēl vienu savu dziesmu, kur bijis rādījis tāds pēc kādām pāris nedēļām. Es vienkārši to izdarīšu, jo man tā dziesma ir to sirdī, viņa saucās Brīvā. Viņa ļoti skaista. Arī to ir dziedājusi Aneta Kotoviča. Bet viņa arī, viņa vispār nekur neaizgāja tā dziesma, pilnīgi nekur, bet viņa ir bijusi, jā, viņa ir dziedājusi. Nu, bet tā ideja ir man vienkārši vismīļākā manām idejām. Un es viņu vienkārši nodziedāšu, man pēc tam pārī nosatīs. Es tā izdarīšu, bet es tiešām nodziedāšu, es gribu, lai to dziesmu dzird visu Latviju. Tiešām, lai tie 300-400 tūkstoši, kas te brīdī skatās televīziju, lai viņi to dziesmu dzird. Un vienalga, ko man tur teiks žūrijā, ka ne, Ivar, tur sarkanie visi tev to, ka tu palēdā klāsošu dziesmu. Nu, un toties visi dzirdēs manu dziesmu. Tātad tu taisies arī nākamajā koncertā dziedāt? Nē, nākamajā, nē, nē, es tagad radīts idejas dziedāšu kādas pirmās pāris nedēļas. Nu, nevis, nu, nākošās pāris nedēļas. Mēs tikai uztaisījām foršas dziesmiņu, mēs viņu tagad šonadēļ dziedāsim. Nākamnedēļ atkal kaut ko tādu, ko neviens nav vispār dzirdējis. Un tad pēc tam trīs nedēļām to brīvo nodziedāšu, bet viņa principa pēc nodziedāšu to brīvo. Lai tu principa laikas... pēc, pret ko? Pret skatītājiem, pret pārējiem dalībniekiem Nē, vai pret principa pēc, un raču? Principa pēc, lai to dziesmu dzird visi. Jo man, ar manā to dziesmu ir daudz, kas sakāms. Tur teksts, viss, tur vienkārši no manas dzīves viss, un tā dziesma visiem jādzird. Nē, man godu vārtu, man vienalga, viņi nodziedāšu. Tas ir pret šova noteikumiem, tik un tā, ka tu dziedi. Nav pret noteikumiem, pagaidi, viņi nav skanēta, skanējusi nekur baigi, viņi bijis rādio stācijā, bišķi paskanēja, viņi pat topos pat īsti nebija. Nu, tā brīvā. Šī atšķirība no šīs dziesmas, kas bija topos? Nu, es viņu ieliku topā, es viņu arī neliku arī. Kāda starpība? Nu, es nejūtos drausmīgi vainīgs. Nu. Piedod, Hāris, es vienkārši parādīju savu dzīvi. Ko nozīmē drausmīgi vainīgs? Mazliet jūties tomēr? Nē, protams, mazliet ir škroba par to, ka jā, es reāli varu radīt arī dziesmu šeit pats vietas ļoti foršas. Man ir žēl par to, ka es tagad parādīju to, ka es it kā tur nevaru kaut ko uztaisīt, un tāpēc ņemu vecas dziesmas. Bet es neņemu vecas dziesmas, tāpēc, ka es nevaru uztaisīt mūziku šeit. Vienkārši man ar to dziesmu bija ko teikt, un es viņu vienkārši tāpēc arī palaidu pa televīziju. Un es izdarīju pareizi, uzskatu priekš sevīm, es izdarīju pareizi priekš sevīm, ar uzsvaru. Jo tagad tiešām to dziesmu dzirdēja ļoti daudz, nu gan 500 000 cilvēku, nu. Tas jau bija kaut kas piekrīt, Harīti.